Ievai Maļukai ir 16 gadi. Latvijas rekordus viņa labojusi 30 reizes. Šobrīd viņai pieder Latvijas rekords 6 dažādās peldēšanas distancēs. Viņa ir viena no reālākajām kandidātēm dalībai Tokijas olimpiskajās spēlēs, bet viņas potenciāls nākotnē var pacelt Latvijas peldēšanu jaunā līmenī. Tā situācija ir tāda, ka 12 cilvēku peld vienā celiņā un nav iespējams līdz galam trenēties, sagatavoties sacensībās, jo sporta skola nedod vairāk celiņas. Tas ļoti ierobežo tavas iespējas un nevar kārtīgi sagatavoties sacensībām, tāpēc es ļoti traucē. Un būtu jauki, ja kāds varētu izlabot šo situāciju, jo neviens īsti nepievērstam uzmanību. Nepilnu nedēļu līdz gaidāmajam startam Eiropas pieaugušo čempionātā peldēšanā īsajā celiņā Glāzgovā Ieva Maļuka joprojām trenējas Daugavas sportnamā brīžiem, celiņā kopā ar 5, brīžam pat 11 treniņu biedriem. Katram no Jūlijas Kuzmenes audzētņiem ir savas sportisko sasniegumu līmenis, savas ambīcijas. Kur rodas konflikts? Visbiežāk brīžos, kad noteikumos iestrādātie punkti nesakrīt ar reālo dzīves situāciju. Ieva Maļuka ir Rīdzenes sporta skolas 7. Klases jeb 7. Mācību treniņu grupas audzēkne. Ministru kabineta noteikumi paredz, ka šīs vecuma grupas sportistu apmācība sporta skolā sastāv no 19 mācību stundām nedēļā. Šādu stundu skaitu trenerim par darbu apmaksā valsts. Realitātē Ievai būtu jātrenējis gandrīz 2 reizes vairāk. Sporta skolā faktiski neko daudz nedrīkst darīt. Lai palielinātu pa dažām stundām, teiksim, treniņu šo noslogoju, nu, šo skaitu, varētu viņu pārcelt vecākā grupā, teiksim, kas mums ir atļauts darīt ar direktoru rīkojumu, teiksim, pamata par vienu gadu paceļot uz augšu. Bet paceļot audzēkni par jebkuru gadu uz augšu, viņam samazinās gadu skaits, kurā viņš var atrasties skolā un apgūt šo programmu. Tā kā palielinot stundu skaitu paceļot uz augstāku grupu, audzēknim samazinās laiks atrasties skolā. Par to, ka sporta skolā kaut kas nav kārtībā ar darbu organizāciju vai elementāru treneru sadarbību, liecina filmēšanas laikā novērotais. Kamēr viens peldceliņš ir pārblīvēts ar audzēkņiem, cits stāv pilnībā neizmantots. Ievas gadījumā, ja ir nepieciešams lielāks stundu skaits, neviens nav aizliedzis šo stundu skaitu lielāko arī piemērotam bērnam. Sadarbībā ar treneri, nepārsniedzot slodzes, izvērtējot bērna, jauniešu iespējas, to šobrīd var īstenot gan ar federācijas atbalstu, gan ar sporta skolas dibinātāju, šajā gadījumā Rīgas pašvaldības atbalstu. Es nedomāju, ka būtu jāmaina sistēma attiecībās izglītības programmas īstenošanu. Tur ir noteikts prasības, kas ir jāievēro izglītības iestādē. Federācija uzsver, ka izlases sportistu labā darījusi daudz. Šogad apmaksājusi teju 100 treniņu un sacensību dienas. Nākamgad līdz olimpiskajām spēlēm plānā ir 75 apmaksātas treniņu un sacensību dienas. Federācija jau būtu gatava, teiksim, piepirkt to laiku, pat patiesībā ne tikai Ievai, visiem. Mums ir 6 olimpisko spēļu kandidāti. Visiem tā problēma ir līdzīga. Mēs to ūdeni esam gatavi faktiski nodrošināt. Bet mums nav tāda resursa, lai nodrošinātu katram sportistam vēl treneri klāt, jo trenerim alga ir jāmaksā. Viņš nenāk 7 no rīta 2 stundas nestrādās uz tīru entuziasmu, jo viņam ir sporta skola, kur viņam strādā ar grupām, viņam maksā algu. Ja? Bet arī, kamēr viņš nav lovs A vai B sastāvā, tikmēr viņam neviens par to neko nemaksā. Tomēr Ieva saņem Olimpiskās vienības atbalstu un Olimpiskās solidaritātes programmas maksājumus treniņu darbam. Gada laikā tie ir ap 6500 eiro, kas tiek tērēti treniņu nometnēm un dalībai sacensībās. Intervāls 10 uz pulsa 24. Ikdienas treniņa apstākļi šajā gadījumā vairāk izskatās pēc organizatoriskas dabas problēmas. Runāju gan ar sporta skolu, gan ar federāciju, bet pie kaut kādā kopīga viena risinājuma mēs tā arī netikām pagaidām pašlaik. Olimpiādi tuvojas. Risinājumi nav. Pašvaldība, Rīgas domi, esat runājuši? Pati personīgi nē. It kā visu caur sporta skolu mēģinu, bet... Bet vai tādu augstu sasniegumu sportistu gadījumā nemēdz būt tomēr izņēmumi, kad mums pašvaldība arī saprot, tas ir mūsu lepnums? Citās sporta skolās izņēmumi ir, bet neiet runa par Rīdzeni. Situācija sarežģījusies šī gada rudenī. Šogad būtiski pieaugusi maksa par Olimpiskā sporta centra peldbaseina izmantošanu. Sporta skolas plānotais gada budžets ticis izsmelts jau pirmajā pusgadā.
Tāpēc rudenī vairākas grupas pārcēlušās uz Daugavas sporta nama peldbaseinu. Principā viņiem ir divi celiņi un, ja nemaldos, 16 vai 17 audzēkņi. Un, nu, sliktākā gadījumā trenerei būtu uz šiem diviem celiņiem iespēja kaut kā pamanevrēt, kad ievapeld tur, kur ir tanī celiņā, kur būtu tā kā mazāk audzēkņi. Ja? Jo, saprotiet, ja grupā ir 16, pieņemsim audzēkņi, tad vienā varētu celiņā sliktākie, netik labiem rezultātiem peldēt tie 12 vai 10 un otrā atkal. Nu, cits mazāks skaits. Bet vairāk pa diviem celiņiem, diemžēl, mēs šai grupai nevaram nodrošināt. Rīgā ir reāli tik liels problēmas ar ūdeni, kā ir jūsu treniņu grupas gadījumā, vai tas ir kaut kādu administratīvu noteikumu dēļ? Es nezinu, bet man ir ļoti daudz audzekņu un stāv vēl rindā un grib tikt tieši pie manis. Nu, kā ir, tā ir. Nezinu. Tā labs darbs būtībā rada problēmas, sanāk tā, savā ziņā. Jā, vieglāk nodarboties ar komerciju.